Es stāvu pie durvīm un klaudzinu. Kas manu balsi dzird un durvis atdara, pie tā es iešu un turēšu mīlestību ar viņu un viņš ar mani. Jāņa atklāsmes grāmata. Mēs gatavojamies svētkiem un svētsvinīgam mielestam, kas gaidāms 24. Decembra vakarā. Un noteikti būs sveces un Ziemassvētku dziesmas būs, un mīļas dāvanas tuviem cilvēkiem, un māja kā bērnībā smaržos pēc pīrāgiem un piparkūkām. Kā visa pasaule tai vakarā, mēs svinēsim svētkus. Nu laikam taču Kristus piedzimšanas svētkus. Bet vai aicināsim tajos arī pašu Kristu, un vai mūsu namos viņam atradīsies vieta? Šo jautājumu mēģinājām uzdot tur, kur šobrīd valda vislielākā pirmssvētku rosība, protams, Ziemassvētku tirdziņā. Un sastapt šeit var cilvēkus no visdažādākajām pasaules valstīm, gan mainiekus, gan viesus. Vai jūs pavadīsiet Ziemassvētku šeit Rīgā? Nē, tikai dažas dienas mēs tā esam un tad dosimies uz Vāciju. Kā jūs Vācijā sagaidāt Ziemassvētkus? Mēs sēdēsim pie eglītes kopā ar draugiem un ģimenes locekļiem. Mums būs desiņas ceptas ar pipariem. Vai jūs aicināsiet arī Jēzu savā mājā? Protams. Kādā veidā jūs viņu aicināsit? Mēs lūksimies, dziedāsim dziesmas. Jā, arī apmeklēsim dievkalpojumu. Vai jūs gatavosiet viņam arī kādas dāvanas? Nē, dāvanas nē. No kurienes jūs esat? No Igaunijas. Oh, kaimiņzeme. Protams, ka jūs svinēsiet Ziemassvētku vakaru. Jā, nākošnedēļ. Mēs parasti šajā vakarā visi ģimenes locekļi sabraucam kopā, lai cik tālu arī nebūtu viens no otra. Wherever they are, so they meet together at Christmas Eve. And also will there among you Vai jūs šīm svinībām aicināsiet arī Jēzu, kuru dzimšanas dienu mēs svinam? Jā, bet Igauņi, mums ir mazliet atšķirīga attieksme pret reliģiju. Estonians are considered not to be very religious. Igauņi nav īpaši reliģiski vai dziļi reliģiski. Es domāju, ka lielākā daļa Igauņu Ziemassvētki tā ir vienkārši ierasta tradīcija. Tepat tirdziņā satikām arī kādu viesi no Lietuvas. Es gribēju vaicāt, vai jūsu svinībās Ziemassvētkos būs arī Jēzus, jo viņš taču ir piedzimis. Jēzus? Nu jā, Jēzus taču piedzimis. Mēs tāpēc svinam. Visi pērk dāvanas, dāvina viens otram viņa dzimšanas dienā. Bet vai viņš būs jūsu vidū svētvakarā? Jā, protams, tas ir pats svarīgākais. Es vispār esmu pret šo komerciju. Šajā gadā es nolēmu vispār neko nepirkt. Es esmu pret komerciju, tāpēc, ka tiešām tā tas arī ir, ka tā ir Jēzus dzimšanas diena. Nevis vienkārši iet kaut kur un pirkt, piemēram, televizorus. Daži ielūdz, daži nē. Tradīcijas ir visai dažādas. Arī šai svētku priekšvakarā. Pašā tirdziņa centrā pie eglītes pēkšņi ievērojām kādu kundzi, kurā izrādās šeit atvērts savs zīlēšanas salons, tā sacīti tautiskā stilā. Labdien! Sakiet, kas pie jums te notiek? Mums notiek nākotnes zīlēšana. Tas pirms Ziemassvētkiem tāds paradums? Jā, noteikti pirms Ziemassvētkiem ir jāzīlē nākotne. Un vislabāk ir tieši pirms pašiem Ziemassvētkiem. Kāpēc vislabāk pirms pašiem Ziemassvētkiem? Jo tas ir saulgriežu vakars, kad tumsa uzvar gaismu. Un tad ir vislabākais, kad tumsa uzvar, kad gaismu uzvar tumsu. Bet kādā veidā ar kārtīm gaisma var uzvarēt tumsu? Nu, tas ir pēc visiem ticējumiem, jo mēs nākotni jebkurš gribam zināt. Un mēs ticam tam labajām.
un labais arī notiek. Bet ja uz tām kārtīm uzkrīt kaut kas slikts, ko tad? Nu, vienīgi sniegs var uzkrist. Mm-hmm. Bet kā tomēr ar to zīlēšanu paši tā nav tāda bailīga nodarbošanās? Es domāju, ka nē. Un ko jūs darīsiet 24. decembrī? 24. decembrī es būšu savā ģimenes lokā. Un ko jūs svinēsiet? Es svinēšu Ziemassvētkus un tāpat arī visiem radiniekiem un draugiem saviem. Es likšu kārtis, liešu laimes un sastīšu, kāds būs nākamais gads. Nu, Ziemassvētkos tā kā visa pasaules vien Kristus piedzimšana. Mazs bērns atnāk pasaulē, kurš ir pats Dievs. Vai tas kaut kā ir apvienojums ar šo nodarbi? Nu, it kā pēc baznīcas likumiem nebūtu vēlams to darīt, bet nu, mēs katram ir savs parašs. Un mēs tomēr ticam tam. Kāds dīvains kontrasts, turpat Ziemassvētku dziesmas, turpat raganu ķēķis un arī kundzes, okultais salons, akmeņi un kārtis. Un kas šeit tumsas karuselī iekāpas, tam izkāpt ir grūti. Varam, protams, uzskatīt par nejaušību kundzes divreiz izteikto frāzi, ka tumsa uzvar gaismu, ka tumsa uzvar gaismu. Un tomēr zīmīgi, jo neviena no okultām maģiskām lietām nepaliek bez ļaunām sakām. Viens Ziemassvētku vecītis šķiet, ar dīvainajiem kontrastiem apradis it kā neutralizē situāciju, izklaidējot publiku. Jā, bet ko tad mēs svinam? Ārpus Ziemassvētku tirdziņa ielas ir pavisam tukšas, un drīz vien mēs, tepat vecrīgā, sasniedzam nabadzīgā bērna Jēzus klosteri, kur mūs sagaida māsa Veneranda. Slāvēts Jēzus Kristus! Mūžīgi, mūžīgi! Pat drīz pie jums iegriezties! Lūdzu, lūdzu! Mēs gribējām pavaicāt, sakiet māsa Veneranda, vai jūsu klosteri arī notiek tāda intensīva gatavošanās Ziemassvētkiem? O jā, kā var negatavoties Kristus dzimšanas svētkiem? Neesam pamanījuši, ka jūs būtu pa tirdziņu staigājis kāds dāvanas iepirkus, vai tās jau sagatavotas? Tas tirgus nav tik būtisks, absolūti gandrīz ne. Bez tirgus arī var nosvinēt skaisti Kristus dzimšanas svētkus. Kas tad ir būtisks? Būtisks ir sirdī gatavot vietu Kristus bērnam. Kādā veidā? Kādā veidā? Iekšēji atjaunojoties, pārdomājot attiecības ar Dievu. Un tas ir atjaunošanās laiks, mīlestības gaidīšanas laiks. Par to vietas gatavošanu vai mēs varam aprunāties? Jums būtu jā, laiks? Lūdzu, nākiet, nākiet augšā. Tad jau jums ir Ziemassvētki īpaši svētki šajā klosterī. Jā, tie ir mūsu lielākie svētki. Un Ziemassvētku pirmā diena tā tiešām pieder tam jaundzimušajam bērnam, jo tā ir adorācijas diena, jebkurā klostera mājā. Mēs tā skaisti nosvinam Ziemassvētkus, tā reliģioza pareizi. Baznīca, paklausās, ko mācītājs runā, atnāk mājās uz dāviņu dāvaniņas un ar to arī āmenu. Un tad šis mazais Jēzus tā kā pazūda no dzīves līdz nākošajiem Ziemassvētkiem. Bet kā dibināt attiecības ar viņu? Jums tomēr šī pieredze ir? Kāpēc jūs viņam atdevāt savu dzīvi? Nu, katrā gadījumā tām sākums ir tomēr Dievs. Viņš ir tas cilvēka tapušais vārds, kurš skan, kurš klauvē pie cilvēka dvēseles durvīm. Cik reizes es stāvēju un klauvēju, un vai kāds man atdarīja? Un vai cilvēks, kurš dzirta Dieva balsi, Svētie raksti saka, ja jūs dzirdat, ja jūs šodien dzirdat Dieva balsi, nenocietinat savas sirdis. Bet ir Dieva žēlastība, kas dod šo spēku vai šīs dzirdīgās ausis dvēselē,
kad cilvēks atbildi Dievam, tad Dievs ienāk, protams, un Dievs var savu darbu darīt. Protams, Dieva eņģelis nevarēja Dievmātei nesludināt to, ko Dievs viņam bija licis darīt pie Marijas un saki viņam, ka viņa ir izvēlēta kļūt par Dieva māti. Taču Dievmāte bija brīva teikt savu jā un teikt savu nē. Tāpat tā Betlēmes zvaigzne nevarēja nespīdēt pie debesīm, bet karaļi bija brīvi sekot un nesekot. Un tā arī šodien daudzi dzird, jau tagad Ziemassvētku dziesmas skan un daudzi piepildīs baznīcas daudz vairāk nekā parastajās svētdienās. Un viņa dzirdēs sprediķi, dzirdēs Dieva vārdu. Bet vai viņa atdarīs šim Dieva vārdam savas sirds ausis un vai viņa atvērs savas sirdis? Vakar pēcpusdienā Ārzemju mākslas muzeja Velvju zālē tika atklāta izstāde Evaņģēlijas krāsās, kurā apskatāms Latvijas Kristīgās akadēmijas studiju programmas Bībeles māksla studentu radītās ikonas. Tas ir Dieva vārds sakrālajos attēlos, kas uzrunā. Bet kādam gan ir jābūt cilvēka sirds stāvoklim, lai viņš varētu uzdrīkstēties, veidot Kristus tēlu ikonā, to vecājām vienai no darba autoriem Lienai Bērziņai. Nu, protams, tas, ko zīmē, vispirms ir jāpazīst, jo mēs arī nevaram gleznot cilvēku portretu, ja mēs to cilvēku neredzam un nepazīstam. Tāpēc vēl jau vairāk Kristu, kuru mēs neredzam miesīgi, bet tāpēc mums viņš ir jāpazīst garīgi, viņam ir jābūt mūsu sirdī, viņam ir jādzīvo tur, nu, vienkārši viņam ir jābūt mūsos. Tikai tāpēc, tikai tādā gadījumā var gleznot viņa ikonu. Tu esi pārliecināta, ka viņš tavā sirdī ir? Nu, es esmu pārliecināta, jā, jo nu, es sev uzskatu par kristieti un es ticu viņam, tāpēc viņš ir manī. Kādā veidā tas notiek, ka Kristus var piedzimt cilvēku sirdī, ka viņu var iepazīt tiešām kā reālu dzīvi klātesošu? Nu, Kristus var piedzimt sirdī tikai tad, ja viņu pieņem, tikai tad, ja viņu ieaicina. Un, nu, es domāju, tas var notikt dažādos veidos, kā cilvēks var atgriezties pie Dieva. Nu, teiksim, manā ģimenē tas notika caur vecākiem, kad viņi man stāstīja par Dievu un par Kristu, un tā es viņu iepazinu, un es viņu pieņēmu. Es lūdzu, lai viņš ienāk manā sirdī, un viņš tagad tur ir. Anijas Indas diplomdarbs šai izstādē ir Svētā trīsvienība. Mākslinieci atzīst, ka attiecības ar Dievu, tās ir dzīves un mīlestības pilnas attiecības. Tagad tuvojas Ziemassvētki, un, diemžēl, ļoti bieži nākas šiem Ziemassvētkiem vienkārši paskriet garām vai nosvinēt pa tukšo, tā arī Kristu nesastaupot, neiepazīstot. Kādā veidā mēs varam nonākt līdz kaut kam dziļākam, lielākam, patiesākam nekā tā ārpusi? Runājot par šo te, Ziemassvētku laiku, es teiktu, ka arī nostājoties trīsvienības ikonu priekšā, mēs redzam, ka pie galda sēž Dieva trīs personas, Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Bet ja mēs nostājamies ikonas priekšā, mēs redzam, ka vieta ir brīva katram no mums, ka mums ir dalība pie šī te, Dieva svētā galda. Līdz ar to Ziemassvētku, manuprāt, ir tāds labs laiks, kad tam īpaši pievērst uzmanību. Kādā veidā? Nu, tas droši vien ir atkarīgs no katra cilvēka, kā viņš to vēlās, vai skriet pa veikaliem un pirkt dāvanas, vai iet uz baznīcu un pielūgt Dievu. Patiesa sastapšanās ar Kristu vienmēr pārveido.
Redzi, es visu daru jaunu. Es esmu nācis, lai jums būtu dzīvība pārpilnībā. Un jauna dzīvība ienāk cilvēkā. Viņš piedzimst no augšienes. Kā tas var notikt? Liecības ir visdažādākās, bet šoreiz no muzeja dosimies uz Paula Budovska Latvijas centrālo cīņas sporta klubu, kura direktors ir Jānis Indārs, starptautiskas klases tiesnesis brīvajā un grieķu romiešu cīņā ar 30 gadus lielu trenera pieredzi. Viņam palīdz dēls Henrijs. Bija laiks, kad Henrija intereses bija gluži nesportiskas, nikotīns, alkohols, narkotikas, taču reiz notika šī sastapšanās ar Jēzu. Mēs šobrīd atrodamies klasiskās un brīvās cīņas sporta klubā, un tu, Henrija, sacīji, ka tu te uzturies katru dienu. Nu, tagad bišķiņ retāk, bet tā principā katru dienu, jā, bija tāds laiks, ka es uzturējos. Un piekdienā pat notiek īpaši vakari, kad ne tikai svari tiek cilāti, bet arī runāts par Dievu, es saprotu, tā? Tieši tā, jā. Tieši tā, mums piekdiena noteikti tāds jauniešu tā kā, tāds sadraudzības vakars, un septiņos mēs cilājam svarus, kristieši, arī kāds no pasaules. Un vai mēs esam vairāk spēlējām futbolu cīņas zālē. Un principā stundu mēs tā liksmojamies, pēc tam ejam uz saunu, dzeram tējas, apspriežam mūsu bagāto kungu vareno. Un tā mēs. Tu tikko tā izteicies mūsu bagāto un vareno kungu, domāju, droši vien Kristu. Vai tev visi Ziemassvētki tādi ir bijuši, ka tu tā var teikt? Varens un bagāts kungs. Spēcīgs, vienīgais. Nē, tā nav bijuši tieši. Es domāju, par šiem svētkiem izstāstīšu, kādi viņi bija agrāk man. Visi svētki pieņemsim, ņemsim jauno gadu. Nu, jaunais gads, tas jauns kalendārs sākās, nu tādā veidā. Bet, nu, kaut gan es arī gaidīju jaunā gadā kaut kādas, nu, varbūt kaut kādas izmaiņas notiks dzīvē, kaut kas tam līdzīgs. Dzimšanas dienu, vārdienu, principā es vispār nesvinu, man tas tā īpaši, nu, kaut kādīgi tā. Gribējās saņemt kaut brīnumu sagaidīt. Un Ziemassvētki, viņš priekš manī bija tāds nezināms tikai svētki, tāds Ziemassvētki. Un jau tas noskaņojums, jau tas Ziemassvētku noskaņojums, viņš jau, nu, iekšā kaut kas liekas, ka tūlīt kaut kam jābūt, kaut kam ir jābūt, tu to jūti šajos Ziemassvētkos. Un šīs filmas arī visāds, kas ir, nu, par Ziemassvētkiem, par tiem bērniem, ko rāda, un kā tas Ziemassvētku veicīts tur braukā ar kamunām. Un kaut kāds tāds nu, mierīgs noskaņojums diezgan. Un tad, kad nāk tā Ziemassvētku, tieši Ziemassvētku vakars, domā, kas tagad notiks? Un ļoti bieži bijis tā, ka man kāds draugs zvana, un viņš saka, aizbraucam uz baznīcu. Un mēs aizbraucam, parasti mēs braucām te patās uz šo Ģertrūdes baznīcu, atceros. Mēs aizbraucām, iegājām iekšā baznīcas pilna, pastāvējām stundu. Es teikšu godīgi, es neko no tā principā neatceros. Es vienkārši atceros daudz cilvēku, kaut kāda drosība un viss, un es iznāku no turienes ārā no šīs baznīcas. Un ko tālāk? Ko tālāk darīt? Un ko tu tālāk darī? Gāju uz nāksklubu, ēst tablets. Vai nu arī uz kaut kādu bāru, jau uz kurieni. Jau uz kurieni iet. Tas bija tik nopietni? Nāksklubu tabletes? Nu jā, nāksklubā jau bez tabletiem nav ko darīt. Ko tas nozīmē narkotikas? Jā. Un bez tam tu pamodies rīts. Tu pamodies vienkārši rīts un tukšs rīts. Un tu vienkārši jau pēc tam slikti jūties pēc šī visa pasākuma. Un tu saproti, ka šī visa diena ir bijusi, nu, viss šis te Ziemassvētki, viss bija tukšs, nebija. Nu, tu kaut ko gaidīji, bet sagaidīji tikai pohas un tādu, kā teikt, nu, nepatīkamu sajūtu. Bet es gribu izsādīt par izmaiņām. Tas ir pats labākais, jo tad, kad manā sirdī iegāja Kristus, tas nebija Ziemassvētkos, bet tas bija septembris. Un vienkārši Dievs, viņš dara šo brīnišķīgo sajūtu, jo tad, kad ienāk Dievs sirdī, tad ienāk miers, ienāk prieks un ienāk mīlestība. Tas ir tāds tā kā zīmoks, kas nāk līdz šim svētajam garam. Un tikai tad var saprast, ko nozīmē šie Ziemassvētki. Kas ir par šie svētki, tad tu izjūti šo prieku, jo tu reāli apzinies. Tu biji miris bez Dieva, un tāpēc es arī neko nesapratu. Kas notiek šajos svētkos. Un tad, kad Dievs ienāk, viņš jau tev dod dzīvību. Viņš dod tev saprašanu, dod tev prieku. Un ir superīgi ar Dievu kopā. Pavisam tie svētki ir pavisam, kas savādāk. Visi dzīve mainās, kad ienāk Kristus iekšā. Tev liels tas kontrasts bija starp dzīvi pirms
satika Jēzu un dzīvi, kad viņš tevi piedzima? Nē, nu, bet, protams, Dievs sāka man mainīt pilnīgi visu. Bet ko tur daudz bija, ko mainīt? Protams, ka bija daudz ko. Es lietoju narkotikas, dzēru alkoholu, pīpoju cigaretes. Man tas patika tiešām. Un staigāju pa klubiem, dzīvoju prostitūtēm. Kas tāds bija mans dzīvesveids. Nu, kas tad pēkšņi notika tajā septembrī, kas tavu dzīvi izmainīja? Es vienkārši ielaidu Kristu sirdī. Tu vari pastāstīt, kā tas notiek. Tas jau nav tā kā trenažieru zālē, ka tu izdari kaut kāds trīs vingrinājumus un tu ieliet Kristu savā sirdī. Kas tas ir par procesu? Kā var Kristu ielaist savā sirdī? Vajag vienkārši nolemt, vienkārši atteikties no šīs dzīves, atteikties no narkotikām, atteikties no alkohola, atteikties no šīs izvirtības, kurā mēs dzīvojam, no šīs viesas iekārs. Vienkārši atteikties no tā un saprast to, ka šī vieta, jo mēs, cilvēks ir, Dievs radījis cilvēku sadraudzībai ar sevīm, mīlestībai, Dievs ir mīlestība, un viņš radījis cilvēku mīlestībā. Un ja cilvēkam nav sadraudzības ar Dievu, tad viņš arī nevar saprast, kas ir šī mīlestība. Un tāpēc cilvēks mēģina meklēt to mīlestību, viņš arī meklē, jo viņš ir radīts virš mīlestības, viņš šo mīlestību meklē, bet viņš viņu nevar atrast bez Dieva. Un viņš kamēr neatver savu sirdi un neielaiž Jēzu Kristu iekšā, viņš to nekad nesapratīs, kas ir mīlestība, nekad mūžā. Tu vari paskaidrot to, ko nozīmē atvērt savu sirdi? Nu, ielaist un iekšā izdarīt lēmumu. Man, pieņemsim, tas bija ļoti, ļoti vienkārši. Es dzirdēju pa Kristu. Es dzirdēju vienkārši vēsti. Mācītājs sludināja pa Kristu. Un kādus viņš dara brīnumus, un kad viņš bija izglābis vienu sievieti, kas bija sirgus ar asiņošanu. Viņa sirga 18 gadus, ja es nemaldos, ar asiņošanu. Un viņa redzēja Jēzu, ka viņš staigāja. Un viņa nolēma, ja es pieskāršos viņa drēbēm, tad es tikšu dziedināt. Un viņa izsitās caur tam pūlim un to izdarīja. Un viņa tika dziedināta. Un vienkārši es, kad to dzirdēju, es sapratu, ka šitās visas atkarības, kurās es dzīvoju, esmu atkarīgs. Es nevaru bez smēķēšanas, es nevaru bez alkohola. Man patīk lietot narkotikas. Nu, man tas viss, nu, tā visa dzīve man... Bet es jūtu, ka es esmu nospiests, ka es neesmu brīvs. Kad es to, ko es meklēju, tas nav šajās narkotikās. Un šajā dzīvē tas nav. Un es sāku domāt, kaut cik es to Jēzu varētu satikt. Ja es šo Jēzu satikšu, viņš noteikti izmainīs manu dzīvi. Kur lai viņu tagad satieku? Es neklausies, ko runā sludinātājs, klausies, kur lai satiek Jēzu. Kur ir šis Jēzus? Un tajā dievkalpojumā tieši pašās beigās mācītājs teica, kas tic, ka Dievs ir šeit, nāk ir šur. Un es domāju, ir jāiet. Ir jāiet un skatīties, tur ir tas Dievs vai nav. Un tad, kad es izgāju ārā, man cilvēki prasīja, iznāca ārā lūdzēji, es jau tad vēl nezināju, kas tie pa cilvēki, ja viņi prasīja, kas ir, kāpēc tas ir šeit, es viņiem teicu, nu, es saku, esmu lietojis, saku, narkotikas, esmu dzēris alkoholu, es saku, pīpējis, saku, visu kaut ko esmu darījis, bet es biju izmisumā, godīgi sakot, es nesaprotu, kas notiek. Un viņi saka, man, tu esi gatavs, nu, tā visu atteikties un atdot savu dzīvi Dievam, tu esi gatavs to darīt tagad. Es padomāju, tas, kas ir tur, un tas, kas man var gaidīt šeit, kopā Dievu. Es kaut gan nezināju vēl Dievu personīgi. Un es teicu, jā, es esmu gatavs. Un viņi tajā brīdī lika man rokas, vienkārši lūdza pa manim Dievu. Viņi lūdza pa manim Dievu un nāca svētais gars. Es jau nezināju, kas tas ir tad. Es tagad to zinu. Un vienkārši es sāku piepildīties viss pilns. Es sāku piepildīties pilns ar... Tā kā cilvēks, kad dzer ūdeni, sāk manī līt iekšā viss. Un es jūtu mieres, ienāca tāds mieres iekšā. Nu, neaprakstāms miers, prieks un bezcerības sajūta aizgāja projām. Viss aizgāja un es sāku man asaras līkt, es sāku raudāt un es vienkārši... Es, kad izgāju ārā, es kliedu stāvvietā, es saku, viņš ir! Viņš ir! Un māte saka, kas viņš ir? Es saku, Dievs ir! Viņa skatās debesīm, saka, jā, es zinu! Es saku, ne tur, es saku, viņš ir šeit! Viņš ir šeit, šis Dievs, un tad, kad es atbraucu uz mājām, es sāku lūgt Dievs vienam gultā, es teicu, Dievs, es vienīgais negribu no rīta pamosties, un ka tas ir bijis sapnis, ka tevis šeit vairs nav. Es gribu, lai tu būtu, un es pavodos, un viņš bija vēl, es viņu vēl spēcīgāk jūtu, un tā viņš katru dienu manim tagad kopā, un slāva Dievā, un viņš ir tas prieka avots, viņš ir tas viss, un tie visi Ziemassvētki, un ja kas tas, ja tu esi iekšā Dievā, tas ir vienkārši super.